Jauna izklaides platforma ar 50 skatītākajiem TV kanāliem. Ienāc Shortcut LV. Tur redzēsi. Artūr, Mārtiņ, bijāt vadībā jau no pirmās ceturtdaļas. Kas noteica šī spēles rezultātu? Nu, kā jau mūsu uzstādījums bija no paša spēles sākuma spēlēt ļoti agresīvi. Un mums bija ļoti daudz sastādīt uzdevumu, kas bija jāizdara. Un arī nu, mums šodien tā forša sanāca, ka no paša spēles sākuma jau viss tā daudz maz sanāca izpildīt. Jēkabpils ļoti centās provocēt mūsu. Protams, nevaram tā, ka atbildēt visu laiku un tā. Centāmies neatbildēt pēc iespējas vairāk, bet nu, zinām, ka viņiem ļoti lielie spēlētāji un ļoti spēcīgi. Un viņi arī centās to iziet, ka vairāk provocēšanu un tādām lietām. Es priecīgs, ka viņiem nekrit trojka šodien. Un kā otro puslaiku ietekmē Kaspara Vecugara gūtā trauma? Ļoti traģisks notikums šodien. Tāds ļoti žēlpā Vecugara. Cerams, ka būs viss kārtībā viņam, bet redzēsim, kā tur būs. Izstājās diezgan šausmīgi. Bet tev ir zināms, kāds ir viņa stāvoklis šobrīd? Nav zināms. Mēs visi pārdzīvojam līdz ar viņu un cerēsim visu kopā, ka būs viss kārtībā. Jā, un par labākām ziņām runājot, tu šodien biji izcils atlēkušajās bumbās, tev 8 un 18 gūti punkti. Kā izdevās parādīt tik lielisku sniegumu? Nu, es nezinu, kā izdevās. Katru dienu trenējos cītīgi un cenšos basketbolu mazliet uzlabot. Un šodien kaut kā tā sanāca, ka vienkārši paņēma un viss. Gāja ļoti agresīvi pēc pakaļ un tāpēc arī sanāca. Labi, apsveicu tev vēlreiz ar uzvaru. Paldies. Pieslēdzamies studijai. Artūr. Jauna izklaides platforma ar 50 skatītākajiem TV kanāliem. Ienāc Shortcut LV. Tur redzēsi.